17. augusta vakarā arēnā Rīga tika sadalīti Latvijas dzelzceļa lielie un mazie kausa dienas. Pirmajā spēlē, kā saka, mazajā finālā savā starpā tikās Kazaņas Akbars un Miņskas Dinamo. Pārsteidzoši, bet Miņskas Dinamo jau no spēles pirmajām minūtēm ņēma grožu savās rokās un izvirzījās arī vadībā rezultātu 2-0. Tiesa gan Kazaņas Akbars prata rast nepieciešamo spēks un meistarību, lai atspēlētos, gan izlīdzināja rezultātu 2-2 spēli nonāca līdz papildu laikam, kurā uzvaras vārti Kazaņas Akbars un trešā vieta Latvijas dzelzceļa kausa izcīņā. Centrālajā mačā vakarā finālā tikās vakardienas pretinieki Rīgas Dinamo un Jaroslavas Lokomotīva. Mūsējie, protams, ka cerēja uz revanšu un to gaidīja arī vairāk nekā 7000 klātesošie līdzekļi, kuri bija ieradušies atbalstīt mūsu arēnā Rīga. Tiesa gan vairākas neprecīzas piespēles lēkojoša Rīpa, tiesa gan Lokomotīvas komandai izdevās trīs reizes spēles laikā pārspēt Justinu Peters un ar to bija pietiekami, lai jau kuro reizi izcīnītu smago Latvijas dzelzceļa kausa trofeju. Pēc spēles uz interviju aicinājām Loko kapteini Stefanu Kronvalu. Again, congratulations with the victory in the Railway Cup. How important that was for your team to participate again and of course to win? You know, it's a great tournament for us to come to. It's always good fans and we love the city of Riga, so always feel welcome here and you know, this last game of the season or the preseason before the actual season starts, so it's big for us to kind of get prepared and I thought we played pretty well. What can you say and how can you describe the local game during the season during the tournament? Yesterday you won us 5-1. Was a different game today? Yeah, I think Riga played better today than it did yesterday. They came out with a lot more energy and played a faster game. We got a couple bounces early, but I think it was a tight game, but at the end I think probably we deserved the win. How ready Loko is for the new season in KHL? I believe we are ready. I mean, we've lost one game in the preseason. I know it doesn't say much, but it's a good feeling coming in with some victories and we played some good teams and we won, so we feel pretty confident, yeah. How heavy was the Railway Cup? You know what, it's a tough tournament because we play four games in 5 days and a lot of us played every game here, so it's tough, but you know what, like I said, it prepares us for the season. I think we're ready. But directly the Railway Cup, like itself. Oh, the actual cup, yeah, it was very heavy. I was surprised. The guy who handed it to me, he was barely could hold it up, so... it's a nice, you know, trophy, and whenever trophy you can race, it's fun. Thank you very much. Good luck. Pēc mača Rīgas Dinamo rindās par labāko spēlētāju tika atzīts mūsu lietuviešu jaunais spēlētājs Nerijus Ališauskas. Īsts komentārs par šīsdienas spēli. Tavuprāt, kāpēc neizdevās atslēgt Lokomotīvas vārtus un kāds bija noskaņojums uz fināla maču? Noskaņojums bija labs. Mēs bijām sarunājuši pirms spēles, ka... Gribam tādu spēli līdz, kā sākās sezonu, bet nu, šodien daudz kas nesanās, tāpēc, ka ar šādu spēli mēs negribam sākt sezonu. Tavuprāt, kas bija tie iemesli, kas neļāva negūt vārdus, negūt uzvaru? Grūti pateikt tagad, es nezinu, individuālās kļūdes. Un tā it, ka cīnīmies, ja, visu spēlēm pēc plāna, bet nu, kaut kas nesanās. Kā pats esi iegājis komandā šobrīd jau kā pilnvērtīgs Dinamo spēlētājs? Es jūtos labi, ja, čaļi ir pieņemuši mani labi. Ja. Skārtībā, jā. Jāstrādā un vienkārši jāstrādā tālāk un jāviņa. Kāda gatavība jaunajai sezonai pēc nepilnas nedēļas jau sākam? Jā, es noteikti gaidu sākumu. Sākam izbraukumā, bet nekas. Brauksim uz Lomsku un mēģināsim uzdevēt. Paldies! Mača izskaņā Rīgas Dinamo treneru korpus nomainīja Justin Peters pret sesto laukuma spēlētāju cerībā uz goda vārtiem. Tiesa gan vārtus neizdevās negūt, ne arī ielaist, jo teicami vārts ar postenī darbojās Miks Indrašs. Nu, spēles izskaņā jau var teikt, tad trīs brīnumus pēc kārtas tu nodemonstrēji. Vari nokomentēt, kāda bija tā doma un kā tev izdevās atvairīt tos metiens? Kā doma, nu neielaist vārts, nu viņi nāca pret uzrukumā, nu tur bišķiņ augstums tur samisējās viņa zonā un viņi izgāja tā kā viens par tukšiem vārtiem, es biju pirmais atpakaļ, nu mēģināju glābt situāciju. Kā tā sajūta ir, ka viens metiens izglāba, otrs metiens izglāba un trešais metiens arī bija, un tad visi arēni vienkārši uzgavalīt? Palīgums tā parāds, ka apmēram gūtu vārts, nu, tāds pašas emocijas priecīgs bija, bet, protams, zaudējām, tāpēc tas ātri norimās, tāpēc jāgatavējās sezonai un cilvēks visu skatījās un sākām. A tev kādreiz ir bijusi doma kļūt par hokeju vārtsargu?
Jā, kad bija mazāks, tad bija, tā baigāt pārgājis. Rīgas Dinamo ir noslēguši savu sagatavošanās posmu un ir gatavi jaunajai kontinentālās hokeja līgas 10. Jubilejas sezonai. Par aizvadīto turnīru un nedaudz gaidāmo pirmo spēli Omskā Rīgas Dinamo kapteins Gīns Mēja. Turnīrs ir noslēdzies. Tavuprāt, kādu secinājumus var izdarīt? Cik gatavi ir Rīgas Dinamo komanda uzsākt jauno sezonu? Un varbūt, kas pēdējā spēlē pietrūka neizdevās? Nu, mums ir daudz pašu kļūdas, kur mēs pazaudējām ripas. Izskaidrot, mums šodien ripa lēkāja visiem un bija daudz kļūdas. Viņi tās izmantoja un mēs atkal nevarējām viņus pārspēt, jo viņi ļoti labi aizsargājās un spēlēja pacietīgi. Viņa laba komanda, var jūs, kad ir laba play-off pieredze, tā kā mācēja novest to spēli līdz labai līdz rezultātam. Turnīrs, tavuprāt, cik bija vērtīgs gatavošanās posms jaunajai sezonai, kas jau pēc nepilnas nedēļas sāk? Protams, šis ir pēdējais turnīrs un viņš parāda mūsu vēl pēdējās lietas, kas ir jāuzlabo. Un tas arī, nu... Kāda ir jau gatavība? Kāda gatavība uz pirmo spēli pret Omsku tagad? Nu, viss ir gatavi. Viss īstenībā šodien arī kā bija gatavi. Es nezinu, kas notikās. Vienkārši sāku visiem ripu lēkāt. Visi tā kā izgāja uzvarēt to spēli. Bet nu, mācīsimies un centīsimies to nepieļaut no sezonā. Cik smags bija dzelzceļa kausa par otro vietu? Smags. Viņš nebija smags, viņš bija ass. Tā kā tur varēs sagriezt rokas, bet par laimu neskriezt. Jauno 10. Kontinentālās hokeja līgas sezonu Rīgas Dinamo sāk izbraukumā 22. Augustā ar spēli pret Omskas Avangardu, bet visi līdzutēji uz pirmo mājas spēli tiek aicināti piepildīt arēnu Rīgu, un tas notiks 31. Augusta vakarā ar spēli pret Maskavas Spartak. Lai mums visiem izdevusies jaunā 10. Jubilejas sezonā.